Sveicināti raidījumā 5. novads. Šajā reizē vispirms dosimies uz Drogedu, kur īru skolā mūsu vidusskolnieki gatavojas latviešu valodas eksāmenam. Iegriezīsimies pie latviešu rakstnieces Ingas Puriņas Mulingārā un paraudzīsimies, kā īrijas latvieši godināja savu tēvzemi 18. novembrī. Tas viss raidījumā 5. novads. Šajā mācību gadā Īrijā tiek realizēti 2 pilotprojekti, kas nodrošina latviešu valodas mācīšanu vidusskolās. Vienam no tiem 3000 eiro piešķīra Latvijas ārlietu ministrija no diasporai atvēlētā finansējuma. Savukārt otru sabiedrības integrācijas programmas ietvaros finansē Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departaments. Jāatzīmē, ka Rīgas doma ir 2 reizes dāsnāka, jo nodrošina dzimtās valodas mācīšanu uzreiz 2 vidusskolās. Par ārlietu ministrijas doto naudu latviešu valoda tiek mācīta Tulovu vidusskolā, bet Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departamenta finansējums ir novirzīts skolām Navānā un Drogedā. Tulovā projektu īsteno Lēnstera latviešu biedrība, savukārt Navānā un Drogedā par to atbild Īrijas Latviešu Nacionālā padome. Latviešu bērniem dzimto valodu minētajās Īrijas vidusskolās māca skolotājs Ingrīda Tārauda Šakova, Dita Lasmanas Lišāne un Inga Tairova. Vārdi, teikumi, kā veidojās latviešu valodā, jo mums ir tomēr bišķi atšķirīga no angļu valodas, ja? Un vienkārši valodas nostiprināšanai, jo latviešu valodā eksāmens ir rakstiskais, un ja jūs lasīsiet grāmatas, jums vieglāk tas, kā jūs uzrakstīsiet to sacerējumu. Minēto vidusskolu audzēkņiem kopskaitā ap 40, bez tā, ka viņi labāk apgūst dzimto valodu un tādējādi saglabās saikni ar tēvzemi, būs vēl 2 ieguvumi. Pirmkārt, nokārtojot latviešu valodas eksāmenu uz 80 vai 100%, paaugstināsies vidēja atzīme, kas dos priekšrocības tālākajā izglītībā. Un otrkārt, atgriežoties tēvzemē, nebūs jākārto eksāmens latviešu valodā, jo Latvijā, kā apliecinājums valsts valodas prasmei, tiek atzīts arī Īrijā iegūts vidusskolas diploms, kurā ir minētā eksāmena atzīme. Lai arī abi pilotu projekti ir savā sākuma stadijā, tos atzinīgi jau ir novērtējuši gan latviešu jaunieši un viņu vecāki, gan skolotāji. Valodu gribās pilnveidot, lai ir stabila, lai ir kāds papīrs arī, kas to apstiprina. Brīnišķīga iespēja, katru iespēju jāizmanto. To vajag, jo latviešu valoda man tā kā pirmā valoda, un es gribu pabeigt visos augstumos. Man liekas, ka šī ir ideāla iespēja bērniem, gan tiem, kas palika šeit, gan arī tiem, kas varbūt domā braukt prom, vai varbūt tie, kas jau zina, ka viņi brauks projām. Jo pat ja tie bērni, kas varbūt nemācās ideāli, un ja viņam ir iespēja nokārtot latviešu valodas eksāmenu šeit, un viņa vidēja atzīme tiek paaugstināta, ievērojami paaugstināta, dod iespējas mācīties tālāk, tad kāpēc ne? Un salīdzinoši ar Latviju noteikti šeit viņiem būs vieglāk to darīt, noteikti. Tāpat ir izkristalizējušās pirmās problēmas. Tādēļ, ja dzīvē tiks īstenotas valsts valodas politikas pamatnostādes 2015. un 2020. gadam, kas paredz latviešu valodas mācīšanu Īrijas un Lielbritānijas vidusskolās, būtu vērts izvērtēt Polijas praksi. Proti, lieldienu brīvdienās valoda intensīvos kursos mācīt vairākās pilsētās, tādējādi dodot iespēju to apgūt ikvienam, kurš to vēlas. Jo neatkarīgi no piešķirtā finansējuma apjoma, jau tagad ir skaidrs, ka pilnīgi visās vidusskolās mācīt valodu nebūs iespējams. Pirmkārt, nepietiks skolotāju, un otrkārt, ne visas Īrijas vidusskolas ir tik pretīm nākošas, kā mums gribētos. Ideālais variants būtu abu šo iespēju līdzās pastāvēšana. Meklējot cilvēkus, kuriem dzīve ārpus Latvijas ir nozīmīgi mainījusi intereses un devusi iespēju atgriezties pie sena sapņa, nonākam pie Ingas Puriņas. Jau 8 gadus viņa ir Īrijas latvieta, un tieši šeit nopietni sākus pievērsties rakstniecībai. Pirmie mēģinājumi uzticēt sevi papīra lapai Ingai bijuši arī iepriekš. Atceros, pirmajā klasē iestājos bibliotēkā un paņēmu 4 grāmatas aiznesu mājās. Nākšā dienā es izlasīju, esmu nesu atpakaļ. Bibliotekārs saka, bērniņus pirms vajag izlasīt, un tad vajag nest atpakaļ. Un es viņai saku, es izlasīju, un viņa man tā kā eksāmena jautājums prasīja, vai tiešām es esmu izlasījis. Lapmešciem biblioteka bija tāda, kuras visas grāmatas es izlasīju praktiski, kas tur ir. Un
Un jā, un tad es arī pats sāku rakstīt, domāju, arī kaut ko, bet es neko neesmu saglabājis no tiem laikiem. Tagad, kā saka, slūžas ir vaļā, un šogad vien ir iznākušas 2 Ingas Puriņas grāmatas. Garo stāstu bērniem Varavīksnes ceļš, klajā ledus izdevniecības Zvaigzne ABC, bet grāmatu pieaugušajiem Terluisa tapus sērijā Lata romāns. Dzīvojot īrijā, es zaudēju to, ka es nevaru aizbraukt un piedalīties. Tur ir autoru tikšanās reizēm. Bija nesen arī aicinājums ierasties Zvaigznes autoriem, un tad visi viņi brauc, es īsti neatceros, kuriem. Bet brauc visiem bija autobus, aizved viņus tiktais lasītājiem, tā kā grāmatas reklāmas sanāk. Es netieku tādiem pasākumiem. Es esmu tā kā anonīmā, man īsti nav redzējis, pat es arī cits autors neesmu satikusi. Viņiem ir, teiksim, Ziemassvētku balles un tam līdzīgas lietas, un to viss palaiž garām. Un tas ir kaut kas tāds, kas man, kāpēc es nedzīvoju Latvijā. Lielais attālums līdz lasītājiem, protams, par labu nenāk, taču dzīvei un darbam īrijā ir noteiktas priekšrocības. Īrijā dzīvojot, es varu atļauties rakstīt. Latvijā dzīvojot, man noteikti būtu jāstrādā no saules līdz saulē. Šeit es varu strādāt savu pusslodzes darbu, no pusslodzes rakstīt grāmatas. Ingai atliek laiku arī ģimenē, kurā aug 7 gadus vecais dēls Ralfs un meita Kika, jeb pilnā vārdā Kristiāna. Ralfa aizraušanās īrijā ir inline hokejs, un viņš ir lepns par savām sporta gaitām. Toties Kikas hobijs ir zīmēšana. Turklāt mammas grāmata ir bijusi stimuls tam, lai Kika pastāvīgi sāktu lasīt grāmatas latviski. Pirmā grāmata, ko viņa paņēma, viņa lasīja, un vectētiņš viņai sanāca kā vektētiņš, jo cēburts kā, un tad viņa man prasīja daudzus vārdus, tādu latviskāku vārdu, kas tas ir. Pat izlasīja, jā. Lai gan Kika vēl īsti nav izlēmusi, par ko kļūt, kad izaugs liela. Iespējams, ka kādreiz dzīvē noderēs no mammas mantotais lasīt un rakstīt prieks, un arī pašas ilustrēt prieks. Ja lasīšana latviski Kikai sokas jau visai raiti, tad raksta viņa pagaidām man tikai angliski. Tur pēkšņi tā kā tāds viens mazs vilks, un viņš tā kā gāja visur, kur gājis ir, meklēt, ko ēst. Viņš tā kā ieraudzījām šo putnu vai zos, viņš sāk skriet pakaļ un viņš iekrīt lamatās. Bet viņš vēl bija dzīves un viena meitene viņu izglāba un iesauca viņu pie Reksi. Un pēkšņi tas mazais Reks atrada visus sevējos. Sevējo mammu un tētu atrada. Ralfam un Kikai ir arī vecākais brālis Jānis. 21 gadu vecs jaunietis, kas dzīvo un strādā Latvijā. Un tieši viņš ir Ingas Puriņas grāmatas Varavīksnes ceļš galvenā varoņa Janča prototips. Viņš maziņš tāds arī bija, viņam visu vajadzēja redzēt, zināt, un laukos dzīvojām, un zirdziņš bija, un viss tā kā, tikai es rakstīju tā kā apmēram, vai arī es tajā vecumā kā jutos. Šogad Īrijas Latviešu Nacionālā padome Varavīksnes ceļu dāvināja arī Īrijas latviešu skoliņām, jo tieši tur pulcējas lasītāji pasakainajam Janča ceļojumam cauri 7 Varavīksnes valstībām. Autors otrā grāmata, Terluisa, domāta jau nedaudz nopietnāk vecuma grāmatu draugiem, bet viņas 3. romāns, kas nāks klajā janvārī, patiks gan bērniem, gan pieaugušiem. Grāmatas nosaukums ir Sirds valoda, un šobrīd atklāsim vien to, ka šis būs visai skaudrs stāsts par vientulību un draugu zaudēšanu. Nedēļa, kas šķir Lāčplēša dienu un Latvijas proklamēšanas gadu dienu, Zaļās salas latviešu kopienai katru gadu aizrit Latvijas karoga zīmē. Sarkanbalts sarkanais Latvijas karogs kā svēts un nozīmīgs simbols bija goda vietā visos svētku pasākumos, un tā vēsturi izrādās zina arī Zaļā salā dzīvojuši latviešu puika. Tad, kad daudz cilvēku gāja armijā, un tad vislabākais no viņiem nomira, un viņš bija uz tādu baltu galdu, un tā kā viņam bija asins šeit visur, un balts šeit un šeit visur. Un tad viņi izdomāja, ka taisīt karogu tādu, un viņš saucās Latvija. Par dzimto valsts tiek domāts un runāts gan nedēļas nogales skoliņās, gan latviešu biedrības pasākumos, gan, protams, arī ģimenēs. 18. novembris ir īpašs datums arī dažādu paudžu latviešiem Īrijā. Un šajos svētkos viņi atklāti pauž mīlestību pret dzimteni.
tā ir mūsu visu diena, tā ir mūsu dzimšanas diena. Jo esot tālumā, protams, tu to apzinies daudz vairāk nekā tu esi Latvijā. Tā kā es kādreiz Krievu armijā dienēju, un tā kā es ieraudzīju vienkārši pieneni, es teicu, tāda mums arī Latvijā ir, jūs zināt. Un tā kā es citurreiz bijis, ko es ieraugu bērzu, es saku, tādi mums Latvijā. Tāda ir tā vienkāršā mīlestība un patiesība. Šogad nozīmīgākie valsts svētku pasākumi aizritēja Limerikā, pilsētā, kas atrodas Īrijas lielākās upes Šanonas krastos. Pasākumu virkni Limerikā ievadīja pieņemšana, ko rīko Latvijas vēstnieks Īrijā Gints Appals ar kundzi. Aicināto viesu vidū bija nevien aktīvie latvieši no visas Īrijas, bet arī Limerikas pilsētas mērs Maikls Šīhans. Svētki turpinājās Millennium teātra zālē, kur vēstnieks uzrunāja un sveic klātesošos, kā arī vairākiem darbīgiem un sabiedriski aktīviem Zaļās salas latviešiem pasniedza ārlietu ministrijas, izglītības un zinātnes ministrijas un pirmoreiz arī Pasaules brīvo latviešu apvienības apbalvojumus. Krašņajā svētku koncertā piedalījās vairāk kā 140 gan lieli, gan mazi pašdarbnieki, kuri runāja dzeju, dziedāja, dejoja un muzicēja par godu Latvijai. Priekšnesums caur nevien prieks par kopā būšanu, bet arī patiesa sirsnība un mīlestība uz mūsu mazo zemi. Latvijas vēstniecības rīkotos svētku pasākumus noslēdz klavisīnistes Ainas Kalnciemas koncerts Dublinā, uz kuru bija aicināti Īrijas diplomātiskā korpusa pārstāvi un latviešu organizāciju vadītāji. Kā nozīmīga svētku daļa bija dievkalpojumi, kas notika gan Limerikā, gan Dublinā. Svētku reizē latviešu luterāņu draudzē kalpoja mācītājs Guntars Dimants no Latvijas. Šie cilvēki, kas ir aizbraukuši no Latvijas un tomēr aizvien to Latviju tur dārgu, man liekas, viņi kā zīme ir un kā tāds apliecinājums tam, ka kaut kas ir totāli atžgārns. Un tas savukārt acīm redzot tikai norāda uz to, ka mums ir kaut kas jādara, lai šo atžgārnību mainītu. Jā, jo pretējā gadījumā tas būtu tiešām dramatiski, ja Latvija vienu dienu kļūtu tikai vairs kā tādu vēsturi vai kā tādu sapni, ko kādreiz tu esi nosapņojis un kura vienkārši vairs nav. Bet tā cerība un tā sajūta ir cilvēkos, ka vienu dienu viņi celsies. Šajās dienās neviens Zaļā salā dzīvojušs latvietis pie apģērba piesprauda sarkanbaltu lentīti, un dzimšanas dienas gaļiniecei Latvijai sūtīja laba vēlējums, kas ikdienā bieži vien tiek noglabāti dziļi sirdī. Jā, un visiem latviešiem es gribu novēlēt vairāk mīlestības, vairāk smaidu, jo, ja mēs viens otram smaidīsim, arī apkārt viss mainīsies un viss būs daudz pozitīvāks. Lai Dievs dod tādu izturību mūsu tautai, ka mēs ietu vēl gadsimtiem cauri un cauri, un lai tiešām būtu tas Latviju vārds nestos pasaulē. Raidījums šodien ir izskanējis. Tiksimies pēc 2 nedēļām. Visu labu!